Pēdējā apkura sezonā glābēji saņēmuši gandrīz 600 izsaukumus uz sodrēju degšanu māju dūmvados, tāpat bijis vēl sezonu iepriekš. Pērn vislielākais izsaukuma skaits bijis Rīgas reģionā. Vienīgais veids, kā izvairīties no ugunsnelaimes, reizi gadā ir jātīra mājas skurstenis. Tātad ugunsdrošības noteikumi nosaka to, ka obligāti skursteņi ir jāiztīra dūmvadi, respektīvi pirms apkurses sezonas uzsākšanas. Noteikumos pat ir noteikts termiņš, lai neviens nediskutē, kad tas sākās apkurses sezona. Tas ir noteikts 1. novembris, tad mums ir mazāk kā 1 mēnesis palicis, lai veiktu sodrēju tīrīšanu. Glābēji gan atzīst, ka ļaudis parasti šo pienākumu atliek uz pēdējo brīdi. Šobrīd, teiksim, ir rudens jau pilnā spēkā iestājies, pieprasījums ir uj. Un cilvēki, kas zvana, pilnīgi ir izbrīnīti par to, ka viņam ir jāpagaida vismaz 2 nedēļas rindā. Latvijā ir 80 skursteņu laucītāju un ar darbiem viņi tiek galā. Taču, ja iedzīvotāji par dūmvadiem atceras pēdējā brīdī, meistariem tas ir izaicinājums. Cilvēki ir uz 1. septembra atbraukuši no atvaļinājumiem un tagad tikai sāk vienlaicīgi par to domāt. Nu, tad ziniet, ka tas darbs mūs sagaida līdz Ziemassvētkiem. Taču situācija uzlabojas, vērtē speciālists. Iedzīvotāji par to atceras arī pavasarī un vasarā. Arī tīrāmo skursteņu stāvoklis uzlabojas, jo ļaudis šo pienākumu veic aizvien regulārāk. Redziet, mēs dzīvojam tādā valstī ar dažādiem, ļoti dažādiem sociālajiem līmeņiem. Tātad ir arī ļoti grūtdienīgi cilvēki, kuriem nav iespējas par to parūpēties, lai arī viņi to gribētu. Viņi to nedara vienkārši naudas pēc. Pārējos esam iemācījuši laicīgi to izdarīt. Aizpagājušajā gadā dzīvojamo māju ugunsgrēku 13% gadījumu iemesls bijis apkuras ierīču nepareiza lietošana, izbūve vai bojājumi. Artūrs Saļčevskis, Ivans Milovs, Mārtiņš Čavots, Latvijas televīzija.